Re, viss ēters ir te! Un kā jau šobrīd pavisam skaidri varam teikt, Krievijas-Ukrainas karš ir radījis nestabilitāti pasaules naftas tirgu, tādēļ strauji pieauga degvielas cenas. Piemēram, Brent naftas cena pieauga no 69 ASV dolāriem par barelu pagājušā gada aprīlī līdz gandrīz 130 ASV dolāriem šodien. Un nav pazīmju, ka cenu kāpums varētu rimties, tā uzskata Latvijas televīzijas aptaujātie eksperti. Visa pasaule pašlaik gaida, kad tiks ieviestas sankcijas pret Krievijas energoresursiem pilnā apmērā, un tieši šīs gaidas paaugs cenas. Tā norāda Latvijas degvielas tirgotāju asociācijas prezidents Ojārs Karčevskis. Tātad pirmkārt jau viss lielākā alternatīva ir apvienotajā uzņēmuma, kur iegūst apvienotu Arābu Emirātos. Tur gan ir problēma tehnoloģiski, lai viņi pārstrādātu, jo tā ir cita veida nafta nekā naftas pārstrādes rūpnīcas, kuras būvētas Austrum Eiropā, bet ļoti gaida sankciju noņemšanu no Venecuēlas ieguvis un sankciju noņemšanas no Irānas ieguvis. Viss šis tikko būs tuvākajās dienās vai nedēļās izdarīts, tā varam gaidīt, ka cenas stabilizēsies. Es domāju, pasaules biržas cenas.